cilvēks, kad gūst traumu vai cilvēks pēc operācijas, iziet rehabilitāciju. Un tā kā rehabilitācija ir tāds ilgstošs process, tad neizbēgam kaut kādā brīdī parādās jautājums, cik tad vēl ilgi un vai es esmu gatavs atgriezties savā sportā. Tad, lai mēs tā kā objektivizētu tos datus, lai mēs zinātu, vai tā ekstremitāte ir pietiekami atkopusies, taisam funkcionālo testu. Tests sastāv no 2 daļām. No subjektīvās sajūta izvērtējuma un no objektīviem datiem, ko mēs iegūstam testa laikā. Tā kā traumas rezultātā radās muskuļu disbalanss, attiecīgi veselā kāja pārņem vadību, tad viņa ir vairāk noslogota. Un tas ir paaugstināts traumu risks atkārtoti. Labi rehabilitēta ekstremitāte, vai kāja šajā gadījumā, nozīmē to, ka arī operētā vai traumētā kāja ir spējīga veikt 90% no veselās kājas. Testa rezultātā mēs redzam, vai muskuļi ir atkopušies līdz 90% vismaz, vai kustība apjoms ir vismaz 90% no veselās kājas. Un, ja tas tā ir, tad tas ir labi, un tas nozīmē to, ka viņam nav paaugstināts atkārtot traumu risks. Tas nenozīmē to, ka nekad nekas nenotiks, bet vienkārši to, kad rehabilitācija ir veiksmīga, un viņš var atgriezties savā sportā vai slēpošanā vai skriešanā. Un, ja ir zem tiem 90%, tas nozīmē to, ka tas risks vēl pastāv diezgan augsts. Veselā kāja joprojām uzņemās lielāko daļu slodzes, attiecīgi viņa arī ātrāk nogurst, un ir risks satraumēt vai to pašu slimo kāju, operēto kāju, vai arī var satraumēt otru kāju, kurai ir dubult liela slodze, un kur kaut kādā brīdī to visu ņem uz sevi. Tests ilgst 1 stundu ar iesildīšanos un sekojošu rezultātu izvērtēšanu. Līdz šim katrs dakteris vadījās pēc saviem principiem, jo ir vairākas metodes. Cits skatās pēc laika, cits izvērtē pēc operācijas, pēc ceļlocītos stabilitātes, dažādi. Bet mums, kā no sporta medicīnas, no rehabilitācijas viedokļa, šis ir visobjektīvākais veids, kā noteikt.